Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlijas 16. Nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu, tā mēs lasam. Bet Jēzus runāja arī uz mācekļiem. Bija bagāts cilvēks. Tam bija mājas pārvaldnieks. Par to viņam pienesa ziņas, ka tas izšķērdējot viņa mantu. Tad viņš to aicināja pie sevis un tam sacīja, ko es dzirdu par tevi. Dod norēķinu par savu namturību, jo tu nevari ilgāk būt par pārvaldnieku. Tad nama pārvaldnieks nodomāja sevī, ko es tagad darīšu. Jo mans kungs man atņem nama valdīšanu. Rakt es nespēju un diedelēt kaunos. Es zinu, ko darīšu, lai tie mani uzņem savās mājās, kad būšu atstādināts no pārvaldnieka amata. Un ataicinājis pa vienam visu savu kunga parādniekus. Viņš sacīja pirmajam, cik tu manam kungam esi parādā. Tas sacīja 100 mucu eļļas. Bet viņš teica, še, ņem savu zīmi un sēdies un raksti tūdaļ 50. Pēc tam viņš kādam citam jautāja, bet tu, cik tu esi parādā? Tas sacīja 100 mēru kviešu. Viņš teica, še, ņem savu zīmi un raksti 80. Un nama kungs uzteica netaisno nama pārvaldnieku, ka tas gudri bija darījis. Jo šīs pasaules bērni savās lietās ir gudrāki par gaismas bērniem. Un es jums saku, dariet sev draugus ar netaisnām mamona līdzekļiem, lai tad, kad viņa vairs nav, tie jūs uzņem mūžīgajos mājokļos. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavu vēstu, un mēs lūdzam svētī mūsu ar Tava gara klātbūtni. Ka mēs katrs varam dzirdēt to, ko tu mums vēlies sacīt, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ļoti daudziem Bībeles lasītājiem šī liekas viena no noslēpumainākajām un vienmēr visgrūtāk saprotamajām Jēzus līdzībām. Vai tad šeit Jēzus teiktajā nav tāda ļoti skaidra pretruna, cilvēki jautā. Jo no vienas puses līdzības sākumā tiek sacīts, ka saimniekam ir gadījies, cik varam saprast, negodīgs pārvaldnieks, par viņu izgājušas dažādas runas, ka tas krāpjoties, kaut kā izsaimniekojot saimnieka mantu. Un šī iemesla dēļ kungs viņu aicina un saka, draugs dod norēķinu, tu nevari turpmāk vairs vadīt manu saimniecību. Saimnieks citiem vārdiem pat īpaši neiedziļinās tajā, ko pārvaldnieks un vai viņš ir izšķērdējis, vai tās varbūt ir tikai ļaunas runas. Viņam pietiek ar šīm runām, viņš nevēlas, ka viņa īpašumu pārvalda cilvēks, kam ir slikta slava, pār kuru krīt aizdomas, un viņš ir gatavs viņu atstātināt. Tik tālu viss būtu skaidrs, te mums ir viens ļaunais tēls, un Jēzus arī atkārtoti līdzības tālākajā tekstā runā par netaisno pārvaldnieku. Bet tad, kad mums jau sāk likties, ka viss ir skaidrs, un mēs zinām, kā nevajag darīt, ja mēs negribam, lai mūsu Dievs atstādina, pēkšņi Jēzus noliek visu ar kājām gaisā. Viņš saka, ņemiet piemēru, ņemiet paraugu no šī cilvēka. No viena slikta piemēra, tas pēkšņi kļūst par atdarināšanas vērtu paraugu. Tā rīkojieties, saka Jēzus. Un tad cilvēki ir apjukuši, kā lai mēs to visu saprotam, kā lai mēs tagad spējam to izskaidrot. Un tomēr, kā jau varbūt daži no jums to zinat, kas esat par šo līdzību domājuši vai kaut ko dzirdējuši, situācija, kuru Jēzus šeit apraksta, nav tik neizskaidrojama vai pretrunīga, kā varbūt pirmā brīdī liekas. Jo iemesls, kā dēļ saimnieks sākotnēji vēlas
šo netaisno namturi atlaist, ir tieši tas pats iemesls, kādēļ vēlāk šis namturs tiek slavēts. Interesanti, vai ne? Bet, lai mēs varētu to pilnā mērā izjust un aptvert, mums ir svarīga viena neliela atkāpe attiecībā uz Dievu valstības vai valdīšanas galvenajiem principiem. Arī to mēs esam jau pieminējuši, kad Jēzus stāsta līdzības par Dievu valstību, viņš nerunā par vietu vai laiku, bet viņš runā par noteikta rakstura procesu. Jēzus līdzības tēlainā, šķiet uzskatāmā veidā apraksta to, kādā veidā izpaužas, kādā veidā notiek Dieva valdīšana pasaulē. Nu kā tad tas ir, ka Dievs pārvalda pasauli? Un Jēzus galvenā mācība, protams, ir tā, ka tas nenotiek caur varmācību, piespiešanu vai brutālu spēku. Tas nav tā, ka Dievs sevi nemitīgi piesaka ar kādiem šausminošiem brīnumiem, piespiežot mums klausīt viņam. Un tieši tāpēc jau neticīgie kādreiz tik izsmējīgi var jautāt, nu kur tad ir jūsu Dievs, jo viņi jau saprot tikai redzamu varu. Un Jēzus saka, viņi neko nezina par Dievu valdīšanas patieso raksturu. Šī Dieva darbība ir drīzāk līdzīga sējējam, kas izsēja savu vārdu un ļauj cilvēku sirdīm atsaukties. Daudz neatsaucās, bet daži atsaucās. Un tie nes simtkārtīgus augļus. Dievu valdīšana ir līdzīga ganam, kurš, ja viņam ir viena avis pazudusi, viņš dodas to meklēt un meklē vairāk nekā savas pārējās avis, kas nav noklīdušas. Dievu valdīšana drīzāk tad ir līdzīga raugam, kas nemanāmi saraudzē visu mīklu, nevis karaspēku uzbrukumam. Un citiem vārdiem sakot, Dievs darbojas un valda savādāk, nekā mēs, cilvēki, to varētu gaidīt. Un tieši tāpēc mums bieži ir tik grūti Dievu valdīšanu ieraudzīt. Mēs skatāmies parasti nepareizā virzienā. Mēs skatāmies ar tādām acīm, kuras nespēja uztvert Dieva varenības paradoksālo raksturu. Jēzum Dievs ir tik varens, tik visur esošs un varens, ka viņš spēj mums dot dzīvību un virzienu, neaizstājot mūs ar sevi. Un šis ir viens ļoti svarīgs princips. Dievs nav mūs radījis kā brīvas būtnes, lai tūdaļ pat šo brīvību atkal atņemtu atpakaļ un teiktu, jūs esat brīvi, bet dariet tikai to, ko es saku. Ne, Dievs neiznīcina savas radības brīvību. Bet tas, kā viņš valda pār šo pasauli, ir drīzāk, ka viņš dod no iekšienes spēku un varēšanu šai pasaulē pastāvēt, jā, un daudzos gadījumos zelt un plaukt. Jā, no visām pieminētajām un daudzām citām Jēzus līdzībām mēs varam izdarīt vienu būtisku kopēju secinājumu par Dievu valdīšanu. Tā visa centrā liek nevis kādu konkrētu iepriekš dotu mērķi, ko Dievs ir izdomājis mūsu vietā, kas mums ir jādara, ko mums, piemēram, nākamgad būtu šajā pasaulē jāīsteno. Viņam ir ļoti skaidrs plāns, tikai akvai mēs bieži neklausam viņu. Dažkārt cilvēki tā domā. Taču izskatās, ka Dievs nevis cenšas mūs piespiest īstenot kādu iepriekš dotu mērķi, bet viņa interese ir nevis mūsu vietā izvēlēties mērķus, bet viņa interese ir pats mūsu dzīves process. Jā, jā, tieši pretēji slavenajam Makiavelī izteicienam, ka mērķis attaisno līdzekļus, Dieva darbībā mēs varam novērot gandrīz pilnīgi pretēji pieeju. Tie ir līdzekļi, kas ir svarīgāki par visiem mērķiem. Pats dzīves process, tas veids, kā tu dzīvo un attiecies pret šo pasauli, ir daudz nozīmīgāks
par visiem ārējiem panākumiem un rezultātiem, kurus tu esi vai neesi sasniedzis. Jo Dievs varētu visu tavā vietā radīt vēl daudz labāk. Bet tas, ko viņš grib dot iespēju savai radībai izpausties. Un kā reizi pieņemt brīvus lēmumus, izdarīt izvēles un pašai nospraust sev mērķus. Tieši mērķus Dievs atstāja mūsu ziņu. Bet kā mēs šos mērķus sasniedzam? Tas gan Dievu interesē. Tas izklausās paradoksāli, bet Dievam daudz vairāk interesē tas, kā mēs savu dzīvi pavadam, nevis ko tieši mēs daram, ko tieši mēs tādā veidā esam vai neesam sasnieguši. Un ja jums vēl ir šaubas, tad vienmēr atcerēsimies to seno baznīcas izteicienu, ka dzīves noslēgumā mēs visus savus darbus un nedarbus atstāsim šeit tiem, kas paliks pēc mums. Svarīgākais jautājums dzīves noslēgumā nav par to, cik daudz mājas tu esi uzcēlis, cik daudz mantas tu esi sakrājis, bet jautājums ir, par kādu cilvēku tu esi kļuvis. Ar to visu darbojoties. Darbojoties ar to, kas ir bijis un nav bijis tavā rīcībā. Visu tu atstās. Vienīgo, ko tu paņems sev līdzi, tas esi tu pats. Tāpat dvēseli. Un cilvēka liktenis mūžībā ir viņš pats. Un tieši tāpēc tas, kādi mēs esam kļuvuši, ir daudz svarīgāks par to, ko mēs ārēji esam sasnieguši. Un šī ir viena lieta, kas ir ļoti atšķirīga no ierastā cilvēcīgā skatījuma. Sacīt, ka process ir svarīgāks par mērķiem. Ka negodīgā veidā sasniegt it kā labi mērķi, Dieva acīs var būt mazvērtīgi. Bet mēs saprotam, kāpēc tas tā ir. Tas ir tāpēc, ka Dieva valdīšanas centrā ir attiecības. Mīlestības un piedošanas pilnas attiecības cilvēku un Dievu starpā. Dieva īstenais mērķis ir nevis caur mums realizēt savus mērķus, bet viņa mērķis ir dzīvība un kopība. Viņš vēlas, lai mēs dzīvotu un justos laimīgi. Un viņš vēlas, lai mēs arī cits citam ļautu dzīvot un justies laimīgiem. Un tāpēc, kā mēs realizējam savas brīvības, tas ir tas jautājums. Mūsu izvēles, vai mēs strādājam vienu vai otru darbu, ko mēs gribam darīt un radīt un kā, tās kāreiz ir mūsu ziņā. Bet jautājums ir, lai mēs savu brīvību nenoliekam pāri par citu cilvēku brīvībām, lai mūsu laime, iedomātā laime, nenonāk pretrunā ar cita cilvēka iespējām dzīvot un būt laimīgam. Tāpēc, piemēram, Dievs dod savus 10 baušļus. Tajos nav sacīts, kas mums dzīvē jāizdara. Vēl jau vairāk kāds amats vai profesija mums jāizvēlas, bet tiek runāts par spēles noteikumiem, kas iezīmē šī procesa mūsu dzīves nepārkāpjams robežas. Tāpēc vēlreiz pasvītrošu, Dieva valstība nav kāds konkrēts punkts, kuru mēs sasniedzam vienalga kā, ar vienalga kādiem līdzekļiem, bet Dieva valstība ir pats šis process. Dieva valstība ir noteikts veids, kā cilvēks dzīvo. Un pie tam Dieva valdīšana nevis mūs ved pretī kādai mūžīgai dzīvībai, bet tā ir šāda mūžīga dzīvība. Dzīve, kura nebeidzas, dzīve, kurai ir nākotne, dzīve, kura var neierobežot, pilnveidoties, un kurai ir līdz ejoša svētība. Un tad mēs varam sākt saprast, kāpēc saimniekam tik ļoti nepatīk, ka pa viņa namturi pienas sliktas ziņas, ka cilvēki sāk runāt. Jo saimnieks nav muļķis, viņš ļoti labi saprot, ka šīs runas nozīmē, ka kaut kas nav kārtībā ar attiecībām. Dūmi jau tāpat ir visai reti bez uguns. Bet arī tad, ja pēkšņi saceļās dūmi bez uguns, jautājums vienalga paliek. Kas liek pārējiem gribēt šajā pārvaldniekā saskatīt kļūdas? Kāpēc kāds tur tik ļoti
sliktu prātu uz šo cilvēku, ka vēlas viņu apmelot un nostumt malā. Jā, protams, kādreiz tas notiek tāpēc, ka mēs esam taisnīgi un svēti ļaudis un cilvēki tāpēc mūs nevar ciest, bet mēs zinām, ka parasti jau tā nav. Parasti cilvēki sāk mums darīt pāri, ja viņi paši jūtas nesaprasti. Zem šīm runām slēpjas neapmierinātība par neveiksmīgām vai varbūt nevienlīdzīgām attiecībām. Un tāpēc vienā brīdī saimniekam vairs neinteresē, ko tieši viņa namturis var, piemēram, sacīt sev par attaisnojumu, kādus panākumus viņš var uzrādīt, cik daudz viņš ir izdarījis, cik daudz viņš ir nopelnījis. Tam visam nav vērtības, ja apkārt ir cilvēki, kuri sāk ienīst viņu un līdz ar to saimnieku. Un tad man liekas, ka mums būtu visiem ļoti jāmācās no šī Jēzus līdzības galvenā varoņa. Īpaši šeit, mūsu Latvijas situācijā, kur dažādi netaisnīgi cilvēki bieži vien mēģina mūs pārliecināt, ka rezultāti ir svarīgi par to, svarīgāk par to, ar kādām metodēm tie ir sasniegt. Bet tā tas nav. Negodīgā veidā iegūta peļņa nav cieņas vērta. Tu esi bagāts, bet tu vienalga esi nelietis. Un piedod, tas tā ir. Nu jā, bet šis netaisnais kalps, kurš ir nonācis kritiskā dzīves punktā, pēkšņi izdara kaut ko arī ļoti negaidītu un ir jāatzīst tiešām ļoti gudru. Mēs lasam, ka viņš steigšus saicina visus savus saimnieka parādniekus, Un izmantojot to, ka viņam vēl ir pilnvaras rīkoties saimnieka vārdā, viņš sāk ļoti dāsni visiem atlaist viņu parādu. Un mums ir ļoti skaidri šajā brīdī jāsaprot, ka viņš jau, protams, tad, kad viņš to dara, nedara kaut kādā savā vārdā. Viņš jau nesaka viņiem, tā ir mana doma, un es te tagad bez saimnieka akceptu rīkojos. Viņš to dara savu kunga vārdā. Viņš atdod viņiem parādzīmes, liek pārrakstīt līgumus, viņi vairs nav parādā 100 mucas, bet tikai 50, nevis 100 mērs, bet tikai 80. Un šiem cilvēkiem, protams, ir liels šoks, bet katrā ziņā viņiem nav šaubu, ka tas ir, ko īpašnieks savam pārvaldniekam ir licis darīt. Netaisnais pārvaldnieks ir pamodies no savas iedoma pasaules. Un viņš ir sapratis. Ka vienīgā viņa dzīves drošība un vērtība ir attiecības. Ja viņa attiecības ar saimnieku ir samaitātas, tad viņam ir jāpaspēj izdarīt kaut kas labs, lai cilvēki viņu atcerētos, un kā viņš skaisti to saka, uzņemtu savos mājokļos. Tas, ko mēs varbūt nesaprotam, kad mēs to visu lasam, ir, ka šīs neparastās rīcības rezultātā ne jau pārvaldniekam, bet daudz lielākā mērā saimniekam, Pēkšņi tiek piešķirta viena neiedomājami dāsna un laipna un cēlsirdīga cilvēka slava. Nedomāties tik dīvainu, tik bagātu, tik labu saimnieku, kas vienkārši vienā jaukā dienā mani attaicina un saka, zini, pusi no tava parādi es gribu atlaist. Tik žēlsirdīgu cilvēku neviens vēl nav redzējis. Un ciematā atkal izplatās runas. Tikai šoreiz tās ir pārsteiguma pilnas un ļoti labas runas. Runas par saimnieka dāsnumu, runas par šo cēlo žestu, runas par prieku, kas visiem ir noticis. Un tagad jūs saprotat, kādās sprukās saimnieks nu ir nonācis. Viņš taču nevar tagad iet pie šiem cilvēkiem un publiski sacīt, ka es jau negribēju būt tik dāsns un to jau mans pārvaldnieks izdomāja, tā jau ir viņa ideja, es gribu atpakaļ savus parādzīmes. Ja viņš arī mēģinātu kaut ko tādu darīt, visi, kuriem papīrs rokā, paliktu pie savu. Mums parāds ir atlaists, ja tas nebija tavs lēmums, tu tiec lūdzu mīļais pats galā, Ar savu saimniecību uz mums tas neatiecas. Bet, protams, ja viņš tā darītu, viņš neko nepanāktu citiem vārdiem, bet labās slavas vietā viņš būtu iemantojis pavisam citu
droši vien nosodījuma pilna attieksme. Redz, mēs domājām, ka viņš ir dāsns, bet viņam palika žēl. Un tagad viņš visiem prasa atpakaļ. Izrādās, viņš ir vēl lielāks skopulis, nekā mēs sākumā domājām. Un ja mēs sekojam līdzi, tad netaisnais kalps ir pamanījies izdarīt to, ko parasti cilvēkiem neizdodas. Piedomājieties, viņš ir samainījis pāris mucas eļļas, dažus mērus kviešu, pret labu slavu cilvēku priekšā. Vai. Parasti taču ir otrādi, vai ne? Cik ļoti daudz ir cilvēki, kas ir labprāt gatavi samainīt jebkuru savu slavu pret dažām mucām eļļas. To mēs zinām, kā tas notiek. Bet šeit viss notiek tā, ka Jēzus vēlāk var sacīt, ziniet, dažkārt pasaules bērni ir gudrāki par gaismas bērniem. Dieva valstības bērniem te ir ko mācīties. Kā tas ir iespējams, ka man te ir domāt, lai tu radītu draugus. Nevis draugi ir domāti, lai tu radītu man. Šie draugi vai cilvēcīgas attiecības ir svarīgāks jautājums nekā tas, cik tev ir mucas eļļas. Ja tava manta sāk radīt ienaidniekus, tad labāk tiec no tās vismaz daļēji vaļā. Jo manta mums pieder tikai dažus gadu desmitus. Nu, no mūsu pilngadības vai ne līdz kapa malai, un tā pienāk ātrāk nekā gaidam. Bet attiecības, un tas, kāda ir kļuvusi mūsu dvēseli, tas paliek uz mūžu. Un faktiski šī līdzība ir paskaidrojums, kāpēc Jēzus arī pats ar tādu noteiktību visiem, kas pie viņa nāca, sludināja grēku piedošanu un atlaida viņu parādus. Tā bija Jēzus pārliecība, ka Debesu Tēvam patīk, ja parādi tiek atlaisti, ja vien tas noved pie tā, ka tiek atjaunotas attiecības, ar tiem, kas no viņa pašlaik vairās. Dievam svarīgāk ir izglābt un atjaunot šīs attiecības, nekā panākt kaut kādu abstraktu taisnīgu. Un Jēzus bija izšķērdīgs Dieva žēlastības un piedošanas namturs. Un tāpēc mums ir svarīgi to atcerēties, ka Dieva valdīšana nav mūsu nākotne, kurai mēs ejam pretī pār citu galvām. Dieva valstība nav kaut kur debesīs, Dieva valdīšana ir mūsu sirds tagadne. Un tā ir pilnīgi neatkarīga no tā, kur mēs esam ārēji, cik daudz mums pieder vai nē. Ja mēs rīkojamies viens pret otru godīgi, atklāti un žēlsirdīgi, tā kā Dievs rīkojas pret mums, tad mēs esam daļa no Dieva valstības jau tagad. Jo tad ir uzskatām redzams, ka Dievs valda mūsu sirdīs un dzīvēs. Un ja mēs neesam daļa no Dieva valstības tagad, tad arī paši no sevis mēs tai nekad nepiederēsim. Lai cik lieli būtu mūsu reliģiskie sasniegumi, cik skaisti mūsu tērpi, cik brīnišķīgas mūsu dziesmas, mēs Dieva valstībai nepiederēsim, kamēr mēs nebūsim mainījuši savu pieeja. No koncentrēšanās uz mērķu sasniegšanu pretī centrā noliktiem cilvēkiem. Tie manā dzīvē man ir jāliek pāri visam. Nav svarīgi tik ļoti, ko es ārēji izdaru. Jautājums, vai es redzu tos, kas man ir līdzās. Jo Dieva valstība ir šādas mīlestības pilnas attiecības. Un tās ir vienīgās, kas paver iespēju neierobežotai, mūžīgai, kopīgai dzīvei un ceļam uz priekšu. Āmen.